Šodien Latloto 5 no 35 izlozes pirmais skaitlis ir 34, otrais 24, trešais 22, ceturtais 9 un piektais 16. Šodien Latloto 5 no 35 izlozē laimējuši šādi skaitļi – 9, 16, 22, 24 un 34. Bet nu laiks papildu spēlē Džokers! Papildu spēles Džokers pirmais cipars ir 1, otrais 1, trešais 4, ceturtais 7, piektais 0 un sestais, kas ir arī uzkrājuma plus papildu skaitlis, 1. Šīs dienas papildu spēlē Džokers ir laimējuši kupona numura cipari 114701. Un tagad jūs uzmanībai papildu spēle Džokers 7. Papildu spēles Džokers 7 pirmais cipars ir 8, otrais 5, trešais 1, ceturtais 1, piektais 0, sestais 7 un septītais 6. Šīs dienas papildu spēlē Džokers 7 ir laimējuši kupona numura cipari 851-10-76. Un tagad jūs uzmanībai informācija par laimestiem. Šeit jūs redzat Latloto izlozes rezultātus un Latloto uzkrājumus nākamai izlozei. Un tagad jūs uzmanībai papildu spēle Džokeri laimes redz. Lai piedalītos šajā papildu izlozē, jums ir jāiesūta biļešu komplekts, kas sastāv no nelaimējušas Latloto 5 no 35, Keno, Viking Loto vai Euro Jackpot izlozes kvīts. Kvīti jābūt iegādātai ne agrākā 2016. Gada martā, un kvīts kopējā vērtība ar papildu spēle Džokers ir vismaz 3 eiro un nelaimējušā Moment loteriju biļetēm. Viena bagātības sala, viena karnevāla un viena Moment Loto biļete. Šovakar ir iesūtīti 1498 komplekti un tūlīt pat viens veiksminieks pretendēs uz laimestu sākot no 300 eiro līdz pat 8000 eiro. Un tā laimīgais komplekts ir Normondam Neretam. Un viņa laimes šajā vakarā ir 3000 eiro. Apsveicam Normondu Neretu. Tas man šai reizē viss. Sakops un vidus sev apkārt varbūt tad lielā talka nemaz nebūs nepieciešama. Lai jums jaukas brīvdienas, līdz nākamajai trešdienai.